Lai gan lauku pusē maskustīgs un neveselīgs dzīvesveids nav tik aktuāla problēma kā dažkārt lielpilsētās, ir svarīgi par to atgādināt gan vecākiem, gan viņu atvasītēm. Madonas pilsētas pirmskolas izglītības iestādē Priedīte noticis pasākums veselības varavīksne. Pasākuma mērķis ir iepazīstināt bērniņus ar to, kā viņiem dzīvot veselīgi, kā mācīties, saglabāt savu veselību, iepazīstināt viņus ar galvenajiem veselības pamatprincipiem, kā ūdens, gaisa, saules gaisma, uzturs veselīgs, miedziņš veselīgs, kustības un tā tālāk. Piesaistīt bērnu uzmanību un vēl jau vairāk to noturēt nav viegls uzdevums, tāpēc plānojot pasākumu tika domāts par atraktīviem veidiem, kā bērnus izklaidēt. Visas stafetes veidotas ar aktīviem elementiem, kurās bērni paši varēja piedalīties un tādā veidā apgūt ko jaunu. Dažādi atjautības uzdevumi, spēles un mīklas. Mēs mēģinām bērniņus iepazīstināt ar šo informāciju caur tādu atraktīvu pieeju, lai viņi aptaustītu, lai viņi izgaršotu to veselīgo, lai viņi padarbotos paši, lai viņi ieraudzītu, piemēram, kustības stendā visu to iespējamo kustību klāstu, ka viņi var strādājot kustēties, ka viņi var atpūšoties kustēties, nu, lai viņi var aptaustīt, apgaršot un sadzirdēt, Un justies tādi arī mīlēti visā šajā izstādē. Vislielākā atbildība par bērna veselību ir Jānes vecākiem, jo tieši mājās bērns iemācās, kas ir veselīgs un kas nav. Manuprāt, kā mūsdienu sabiedrībā veselīgs uzturs, tā ir mūsu pieaugušu atbildība. Tieši kā mācīt, kādu uzturu lietot bērniem, tā ir mūsu atbildība. Un tāpēc arī šodien šis pasākums ir savu veida zināšanu atgādināšanu par to, kas tad ir, cik vajadzīgs ir ūdens, cik vajadzīgi ir augļi. Un mūsu bērniem mēs izvēlējāmies tieši varavīksni, kā krāsu spektru, cik dažāds var būt uzturs un cik viņš var būt veselīgs. Pirms tam šādi pasākumi notikuši tikai skolās. Madonas bērnudārs Priedīte ir pirmais Latvijā, kurā noticis šis pasākums. Ņemot vērā lielo atsaucību un bērnu prieku, domājams, ka šāda veida pasākumi bērnudārzos notiks arī turpmāk.